Re, viss ēters ir te! Bučā, kura pārdzīvoja asiņainu Krievijas okupāciju, šobrīd arvien turpinās atjaunošanas darbi, it īpaši apšaudēs cietušo jumtu mājiņa. Par spīti daudziem grūtībām un biežajiem elektroapgādes traucējumiem Kijevas piepilsētā valda apņēmības pilns gars. Tas izpaužas arī lēmumā tomēr uzstādīt Ziemassvētku egli, lai pēc pārdzīvotajām šausmām vairotu prieku gan bērniem, gan pieaugušajiem. Kādi ir apstākļi ziemā un šajā svētku laikā to skaidrot uz Buču devās Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevskis. Kijevas piepilsēta Buča atgūftas pēc Krievijas okupācijas martā. Pilsētā valda rosība, uz ielām ceļam krāni, tiem blakus dēļi un citi materiāli, uz jumtiem strādnieki. Šeit tiek mainīti daudzstāvnamu jumti. Lādiņu triecieni, sprādzieni, šķembas, uguns, tas viss sapoftīs jumtus, stāftas Serhijs. Uz ziemu jānomaina, cik iespējams. Viņš pats pavasarī ar ģimeni no Bučas spēja izkļūt Mārta pirmajā pusē, bet atgriezās tiklīdz pilsētu atbrīvoja. Darāmā ir daudz, Bučā joprojām redzamas Krievijas karaspēka uzbrukumu rētas. Tur mājā dzīvoklis, tur, kur redzam jaunu ķieģeļu, tas tik pilnībā uzcelts no jauna. Jumts bija pilnībā nodēts, tagad viss ir saremontēts, viss jauns. Jauns koks, jauns metāls, visu atjaunosim, darba ļoti daudz, brauciet palīdzēt. Strādniekiem šeit darbs aizrit arī pārdomās par to, ko Ukraina, Buča un paši pārdzīvojuši un pārdzīvo. Problēmi materiāļi, tam budivniecto, tehnika. Materiālās problēmas, mājas, nodegusi tehnika un lieta. Ar to visu strādāsim, visu atjaunosim. Taču, diemžēl, nevar atpakaļ atgriezt iznīcinātās dzīvības. Tas ir pats galvenais, ko nevar atgriezt. Vispārējais bez problēmām. Visu saremontēsim, atjaunosim un viss būs Ukraina. Dzīvē jāturpinās uz priekšu, par spīti tam, ka karš nestājas. To, ka cerība un pārliecība pilsētā ir dzīva, liecina cilvēku nākotnes plāni. Šie strādnieki nolīgti, lai iekārtotu zooveikalu, kuram drīz jāver durvis. Vajag atjaunot ekonomiku. Pēc visām šausmām, kas šeit notika, pilsētē taču jāturpina attīstīties un celt ekonomiku. Un te tagad būs veikals. Ierafts skats tagad ir ģeneratori. Krievijas triecienu dēļ elektroapgādes problēmas kļuvušas par ikdienu. Šī kafejnīca pat īpaši izceļ, ka gatava pasniegt kafiju jebkādos apstākļos, slīdošajā reklāmu uzrakstās sarkaniem burtiem. Garšīga kafija varoņpilsētā Bučā. Strādājam ar ģeneratoru. Pie ieejas durvīm ģenerators iekārtojies arī šajā aptiekā. Pat laban ģenerators ir ļoti nepieciešams. Mēdz pazust elektrība. Nevar strādāt bez elektrības, bez interneta. Tas nepieciešams darbam. Diemžēl daudz cilvēku slimo. Bučā uzstādīta arī Ziemassvētku egle. Blakus tai viena no tagad valstī daudzajām apsildītajām palīdzības teltīm, kurā vienmēr pieejama elektrība, internets, maltīte un silta tēja. Ukrainas pilsētā šogad bijis daudz diskusiju, vai svētku egles kara apstākļos ir vai nav nepieciešamas. Buča lēmumu uzstādīt egli pieņēma pēc improvizētas iedzīvotāju aptaujas pilsētas mēra Telegram kanālā. Par to priecīga Tatjana un vēl priecīgāka viņas mazā meita Marija. Bučai daudz ko nācās pārdzīvot, bērni daudz pārdzīvoja, tādēļ tas ir prieks bērniem un līdz ar to arī pieaugušajiem, lai stāv eglīte. Tepat pie egles visu dienu rosās arī Bučas Ziemassvētku vecītis. Arī viņš, kā daudzi, pavasarī bijis piefts vairākas nedēļas dzīvot Krievijas okupācijā. Un stāfta, ka arī pats toreiz cietis apšaudēs, šķemba trāpījusi kājā. Santa Claus z Buči. Bučas Ziemassvētku vecītis sveicina visus labas gribas cilvēkus pasaulē. No Ukrainas Bučas visus sveicu ar jauno gadu, ar aizvadītajiem svētā Mikolai svētkiem, lai jums viss būtu skaisti, lai visi dzīvi un veseli. Lai jums tīras, drošas un brīvas debesis, lai jūsu bērniem nav jābaidās no apšaudēm un sprādzieniem. Zvaigzne eglītes galā, izkārtas dāvanas, Ziemassvētku bumbuļi, pakājē, Ziemeļbriežu un Ziemassvētku vecīša kamanas.
Šai Ziemassvētku eglītei Bučā viss ir kā pienākas, izņemot gaismu. Vakarā Bučā, kā visā Ukrainā, sagulst tumsa. Ja arī elektrība ir, tā tiek taupīta, kur iespējams. Tādēļ arī Ziemassvētku egle, kaut lampiņu virtenes tajā ir sakārtas, arī šajā vakarā palika neiedegta. Tomēr cilvēka apņēmība liecina, ka, neskatoties ne uz ko, šeit tomēr mājo gan svētku gars, gan gaiša cerība. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Bučas, Ukrainā.